Mana sirds izplūst košos vārdos. Es dziedāšu dziesmu ķēniņam. Mana mute ir kā veikla rakstītāja rakstāmais. Tu esi skaistākais starp cilvēku bērniem. Tavas lūpas ir laipnības un mīlības pilnas. Tāpēc Dievs tev svētīs mūžīgi. Apjos savu zobenu ap gurniem tu varoni. Rotājies ar spēku un godību. Dodies cīņā, uzvaras apziņas pilns. Tad laimīgs būs tavs gājiens, sargājot patiesību, lēnību un taisnību. Un tev labā roka rādīs tev šausmu pilns brīnumus. Tavas bultas ir asas, tautas krīt tev pie kājām. Tās iespiedīsies ķēniņa ienaidnieku sirdīs. Tavs tronis kā dieva tronis pastāv joprojām un mūžīgi, un taisns ir tavas valdības cepteris. Tu mīli taisnību un ienīsti netaisnību. Tāpēc tas kungs tavs dievs tevi svaidīs ar prieku eļļu, kā nevienu no taviem bērniem. Visas tavas drānas smaržo pēc mirrēm un alojas. Ziloņu kaula pilīs tevi iepriecina stīgu skaņas. Taviem greznojumiem rotātas ķēniņu meitas staigā tavā galmā. Tava jaunā līgava stāv tev pa labi, Ofīra zelta rotā. Klausies, meita, skaties un pavērš šurp savu ausi. Neaizmirsti savu tautu un sava tēva namu. Tad ķēniņam patiks tavs skaistums, jo viņš jau ir tavs kungs, un tev jāpakļaujas viņam. Tīras pilsētas iedzīvotāji meitas tev tuvosies ar veltēm, un tevas tautas bagātākie iepriecinās tavu vaigu ar savām dāvanām, censdamies iegūt tavu labvēlību. Košā skaistumā mirdz ķēniņa meita, ar zeltu un pērlēm ir rotāts viņas apģērbs. Izrakstītās drānās viņa tiek vesta pie ķēniņa. Aiz viņas arī jaunās, viņas rotaļu biedrenes stājas tavā priekšā. Līksmi, saucienu un gavils pavada viņas, un tā viņas nonāk ķēniņa pilī. Tava dēla, lai stājas tēvu vietā, tu viņus cels par valdniekiem pār visu zemi. Es gribu radīt nezūdāmu piemiņu tavam vārdam, uz audžu audzēm, un tautas teiks tavu slavu vienmēr un mūžīgi.